Re, viss ēters ir te! Deķis, ko var bezcerīgi vilkt uz savu pusi, vai arī prast vienoties un iegūt lielāku gabaliņu no kopējā pīrāga. Tā varētu raksturot valsts budžeta izveides procesu, kurā dažādu interešu un reālo iespēju saskaņošana dažkārt sasniedz augstāko politiskās diplomātijas līmeni. Ar to joprojām nodarbojas valdība. Tomēr budžeta maka papildināšana ir atkarīga no daudziem ārējiem faktoriem. Tranzīta nozara un ārvalstu investīcijas, kas sveicina uzņēmēju darbību un nodokļu maksāšanu, ir daži no tiem. Cik aktīvi Latvija aizstāv savas intereses un vai mums ir alternatīva plāna arī sliktiem scenārijiem. Jau to daļu par to intervijā ar premjeru Māru Kačinski. Labrīt. Labrīt. Iesākumā daži svaigie valdības jautājumi. Es gribētu ar to, ka jūs vakar panācāt ar pašvaldībām tādu vienošanās un domstarpību protokolu. Nezinu, vai domstarpība vai vienošanās bija vairāk, droši vien, ka līdzsverā. Runa par iedzīvotāju ienākumu nodokļu ieņēmumu sadalījumu, kas tad paliks līdšanai apjomā 80/20. Sakiet, vai tas ir tā no tādām valdības spēka pozīcijām nācās nonākt pie šīs vienošanās vai tomēr tas kompromisa un sapratnes ceļā? Ne, nav pamata nākošajam gadam šīs proporcijas mainīt, ņemot vērā, ka arī pašvaldībām budžeta pieaugums apmēram 97 miljoni plānojas, un tās proporcijas, cik pieauga pašvaldības, tik arī valsts pieaugums plānojas, tāpēc neesam izdarījuši arī nekādas kustības. Tādā ziņā, ka pašvaldībām uzliekot kādas jaunas funkcijas vai kaut ko ļoti nepanesam, tāpēc nav pamata maiņai. Tā, protams, tāda normāla prasība no abām pusēm, kā jau jūs teicāt, pavilkt deķīt vairāk uz savu pusi katras, bet es domāju, ka tas, kas mums ir izdevies, tad runāt ar argumentiem un ar pierādījumiem. Vakar mēs vienojamies vēl par pāris jautājumiem attiecībā gan uz speciālajām internātskolām, gan attiecībā uz bērndārziem, jo es jau no paša sākuma teicu, ka es tikai par tādu atklātu argumentētu spēli. Mēs ar to spēku pozīcijām nevēlētos daudz spēlēties. Pašvaldības savienība gan iepriekš iebilda, ka daudz lielāka izdevuma būs, jo šīs te pedagoga algas ir jāceļ arī lielākas sociālās iemaksas, ņemot vairāk lielākas minimālās algas. Nu, to es arī viņiem jautāju, ja viņiem būs jāceļ arī mēra algas, vai tad arī prasīs pārdalīt no valsts budžeta pašvaldībām. Tā kā katram ir savu pienākumu, katram ir savas tomēr diezgan skaidri noteiktas funkcijas, un, protams, ka visi gribētu lielākus ienākumus, tas ir skaidrs. Vēl viena aktualitāte, kas ir saistīta arī ar šodienu, par ko būs lemšana. Valdības partijas vakar vienojās atrast trūkstošu naudu ģimeņu mājokļu programmas īstenošanai. Arī nākamajā gadā 6 miljonu, cik es saprotam, pietrūkst, bet interesants secinājums, ka par programmas īstenošanu visi ir viensprātis, taču konkrētus finansējuma avotus nosaukt tomēr nevar neviens. Vai tas liecina, ka tiešām, ja gribēs un būs svarīga lieta, tad ik vienā lietā varēs atrast to naudu laika gaitā, kā jūs teicat, tikai nākamgad? Nu, protams, ka jau kurai vietai nē, ja tas attiecībā uz mājokļu programmu, nu, nevar noņemt programmu, kas dod ļoti lielu labumu un kas ir jāturpina. Tāpēc šodien ir pirmās izmaiņas, es pieņemu, kā 2 vai 3 miljonu, un kas tiek ielikts plānoto 6 vietā, un mēs turpināsim meklējumus. Kāpēc ir tik grūti? Ne, kāpēc ir tik grūti? Tāpēc, ka cipariski mēs apstiprinājām jau mēnesi atpakaļ, bet tagad nāk pavadošie likumi, kurā, protams, ka tad redz vairāk, no kurienes nāk nauda. Un katrs tomēr sākās diskusijas, un viens otrs avots pazūd, un ļoti grūti ir kaut kur aizstāt. Bet attiecībā uz šo programmu es esmu pilnīgi pārliecināts, ka viņa darbosies un viņa būs. Viens no tām pozīcijām, kas tika minēta, kur varētu šo te naudu paņemt, termiņu uzturēšanās atļauju maksājumi, cik liela te tieši nākamgad plānojas? Mēs no šīs ieceres vērsta, ka praktiski apstājušās. Mēs no šīs ieceres atteicāmies tieši tāpēc, ka šobrīd nav tendence termiņu uzturēšanas atļauju pieprasījuma palielināšanai. Viņas faktiski šobrīd ir nedaudz apstājušās, nezinu, labi vai slikti, bet jebkurā gadījumā tas nav avots. Tāpēc arī radās šī situācija sākotnēji tieši tas bija piedāvāts, bet mūsu analīze parādīja, ka nevar nereāli savots slikt tādai svarīgai programmai. Mēs iespējams veiksim šogad kādus maksājumus, kas būtu jāizdara nākošā gadā, jo nenoliedzami šogad budžets pildās, un tā mēs šai programmai izbrīvēsim naudu. Tāds ir šobrīdējais plāns, es to varu atklāt.
Ja par naudas avotiem to pieejamību joprojām runājam, tad kā ir ar medicīnu šajā kontekstā? Jo par iespējām nosaukt naudas avotus jūs esat pagaidām arī, nu tā kā visi koalīcijas partneri neko konkrēti nav teikuši, bet jūs vairākas lietas teicat atbalstīt valsts apdrošināšanu kā modeli. Bet tas pats stāsts, vispirms modelis, finansējuma avoti pēc tam. Tiešām tik viegli varēs tos avotus pēc tam atrast? Nekas nebūs viegli, ja mēs runājam par tādu nelielu kosmētiku, tad, protams, var kaut kādā ziņā kādam noņemt finansējumu pielikt klāt. Ja mēs runājam par jau ilglaicīgu veselības aprūpes finansējumu, tā tas darbs ir jādara ļoti konsekventi. Un es joprojām domāju, ka mēs tikai kādu daļu no nepieciešamā pieauguma varam atrast uz citu nozaru rēķinu, ja tā varētu teikt. Tāpēc ir nepieciešama ļoti rūpīga analīze, tāpēc mēs esam šobrīd pateikuši arī uzņēmēju organizācijām, ka veselības aprūpes finansējums ir visu nodokļu kontekstā jāskata, jo, ja mēs pieejam atbildīgi, tad ir viens ir nodoklis, otrs ir arī kāds būs izlietojums. Tāpēc mēs nevaram forsēt šobrīd un solīt milzīgi ātri šo skaidrību, tikai tāpēc, ka tas ir kontekstā ar viss pārējo. Nav tā, kā ir kaut kādā maisa, no kurienes paņemt naudu un ielikt veselībai. Bet 1. aprīlis ir, kurā būs pilnīgi skaidrs laiks līdz visiem nodokļiem ilgtermiņa periodā, un tur veselība tiks iezīmēta iekšā. Tāds ir, protams, plāns, bet pirmais solis ir izšķirties, vai tīrais valsts finansējums, vai arī joprojām jau dzirdams diskusijas un ir piedāvājumi par to, ka varētu darbspējīgiem maksāt par darba nespējīgiem un dažādi modeļi. Bet es esmu pārliecināts, jo un to man sekmēja sarunas gan ar Pasaules banku, gan ar OECD, izanalizējot Latvijas situāciju, mums vienīgais pieņemamais modelis ir tomēr visam finansēties no valsts. Visam finansēties no valsts? Mēs nevarēsim to aizstāt ar tām pašām polisēm. Ja mēs domājam, ka šobrīd ir apdrošināšanas polises, kas dod papildus iespējas, tad neatbalstas Latvijas Bankas nostāja? Latvijas Bankas nostāja ir, es uzskatu, mazliet bīstam ilgtermiņā arī, un es neuzskatu, ka kaut vai 300 eiro obligāti to polisi šobrīd ar pie ekonomiskās situācijas visi Latvijā strādājošie var būt spējīgi iegādāties. Bet kā ir Latvijas Bankas nostāja par to, ka Latvijai ir jāgatavojas nākamo gadu krīzēm? Rimšēvičs, Latvijas Bankas prezidents, izteicies nedrīkst celt nodokļus, pasliktināt uzņēmēju stāvokli un galu galā jābeidz arī dzīvot pāri saviem līdzekļiem. Un šajā kontekstā vēl pieminēšu šodien Latvijas avīzē interviju ar Finanšu ministrijas augstākajiem ierēģiem. Viņi atzīst, jā, šobrīd budžeta plānojam balstoties uz prognozes, ka iekšzemes koprodukts augs par 3,5%, un tajā pašā intervijā viņi atzīst, ka ļoti iespējams arī ne augst tik daudz tomēr. Nu, tad sanāk dzīvojam pār līdzekļiem joprojām? Es neredzu īsti iemeslus, kāpēc prognozes varētu būt neprecīzas. Nu, zinām, ka šīm gadam prognozes mēs nekad nevaram būt droši no kaut kādiem ārējiem satricinājumiem, bet kas attiecas uz iekšējo izaugsmi, tad vēlreiz var atgriezties pie tā, ka mēs esam Latvija ir aizkavējusies Eiropas struktūra fonda apgūšanā, kas nozīmē arī šogad faktiski viss pieaugums ir bez Eiropas naudas līdzdalības, izņemot ceļus, kas ir redzami Latvijā. Bet pēc kāda laika mums atkal būs jādzīvo bez šiem fondiem, teiksim, pēc 2020. gada? Turpmākie trīs gadi fondi drīzāk būs jābremzē, jo var trūkt celtniecības jaudas, var trūkt kopējās jaudas, viņas apgūt un patiesībā tas, kas visvairāk baida, ir darbspēka pieejamība. Bet ir tā uzsēšanās uz struktūra fondu adatas jaušana, par ko arī Rimšēvičs kungs ir sacījis? Es domāju, ka par to gan nevajadzētu tā runāt, ka šādi vienkārši ir šobrīd mūsu iespējas, un mums viņas ir jāizmanto. Protams, pakāpenīs gatavojoties arī struktūra fonda samazinājumam, kas arī būs jādara, kas nozīmē, es vairāk kārt teicis, tās jomas,
kurā laicīgi jākatavojas. Pirmkārt, tie ir mūsu ceļi. Nu, otrkārt, es domāju, ka arī mūsu zinātnē būtu jāskatās arī plašākā kontekstā, ne tikai struktūra fondiem, tiem tradicionālajiem, ko izdala. Vai laicīgi būtu jāgatavojas arī pārmaiņām tranzīta nozarē? Šobrīd neoficiālas ziņas, bet no Krievijas tomēr pienāk, ka līdz 2020. Gadam tranzīts ar Baltijas ostām varētu likvidēts pilnībā pārtraukts. Nu, tur es varētu pagātnē tomēr mazliet skarbāk pat vārdus veltīt, jo jāgatavojas laicīgi bija no 2000. Gada, jo tas, kas šobrīd Krievijas samazināja, nebija nekāds pārsteigums, tā bija konsekventa viņa politika par pāriešanu uz Krievijas ostām un šobrīd īstenojas. Vai mēs tam esam gatavi? Mēs šobrīd notiek tāda ļoti izmisīgs un diezgan spēcīgs darbs, braucot gan uz Baltkrieviju, gan Kazahiju, gan, protams, Ķīnas. Šim darbam šobrīd ir rezultāts? Nu, Ķīnas kontekstā rezultāts nevar uzreiz parādīties. Rezultāts mēs varam redzēt pēc atsevišķiem, pēc pāris mēnešiem. Pirmais izaicinājums, protams, ir Ķīna. Tātad samits 16+1. Un tas, kas pēc šī samita paliks Latvijai, tas arī būs mūsu iegūms. Es domāju par ilgtermiņu līgumiem. Ko mēs tādiem, piedāvāsim tranzīt, šo 16+1 samitu? Galvenais akcents mums ir uz to pašu pieminēto tranzītu, gan tiešajā dzelzceļā, gan izmantojot potenciālu, kas ir mūsu trīs ostās un arī patiesībā visas iespējas veidot arī loģistikas parkus un būt par šai ziņā arī starpnieki. Bet mums negatavojamies vilināt tranzītu pie mums, ko lietuvieši faktiski jau pirms kādu laiku ir izdarījuši. Ja mēs par dzelzceļu runājam, tad šāda līnija kā Suntrain, vilciens Saule, kā mēs internetā atradām lietuviešiem no 2011. Gada jau figurē. Pavisam konkrēta sadarbība ar China Merchants Group arī pastāv. Tas nozīmē, ka mēs faktiski to pašlaik par testa vilcienu domājot sapņojam par to, ko lietuvieši ir pagūši iedarbināt jau pirms ilgāk laika. Jūs uzdodat man tieši to jautājumu, ko es teicu, ka tas ir ātrāk arī vajadzēja sākt skatīties. Es nenoliedzu, ka šobrīd satiksmes ministrija ir pastiprinājusi darbu. Nākamais, protams, ir mūsu ostu biznesu, vai tas ir tāds maziņš feodālisms, kur katrs gaida savus kravus, kas šobrīd nāks terminālā. Šobrīd ir tas feodālisms vairāk. Diemžēl vairāk tādu lielu ambīciju uz to, ka Latvija kopumā varētu izveidot pamatīgu darbu. Tas ir tikai pašā sākumā. Es ļoti ceru, ka mēs to varētu izdarīt, bet ja būs lielāka mērķi. Arī šobrīd būs tik daudz laika, lai pārstāt, piemēram, uz šo samitu, kas tiešām ir ārkārtīgi nopietnas. Uz samitu mums ir jānodemonstrē tas, cik mēs esam gatavi. Es nedomāju, ka uz samitu, protams, parādīsies iespējami kādi parauga līgumi, mums būs vienošanās, mums būs pirmais vilciens vai kaut kas tāds, bet tie vēl nav ilgtermiņa pasākumi. Lai tikt pie ilgtermiņa pasākumiem ir nežēlīgs darbs, uz ko es arī aicinu visus iesaistītos strādāt. Savukārt runājot par ilgtermiņa pasākumiem, Leta BNS ziņoja jau martā par to, ka šī China Merchants Group ir pauduši to, ka tieši Klaipēda kļūs par to galveno logu tālāk uz Baltijas jūru. Nu, redzat, esam jau zaudējuši Klaipēdē? Redzat, ja mūsu cilvēki aizbrauc uz Ķīnu un tur Latvija nav pat iezīmēta iekšā, kas nozīmē, ka šie acīm redzot, varbūt pateicoties tam, ka šis samits ir bija pietuvojies, varbūt šis tāds pirmais darbs no Latvijas puses arī ar Ķīnu īsti tikai ir noticis, jo nevar sēdēt un gaidīt, kad lielvalsts brauk šurp un piedāvās, vai jūs negribat pārlikt sliedes no vienas uz otru. Nē, nu skaidrs, jābrauc pašiem un sevi jāpiedāvā. Pieņem, dabiski, tāpēc, protams, arī ķīnieši, arī lietuvieši daudz nežēlīgāk strādā. Daudz aktīvāk un arī produktīvāk. Aktīvāk, arī pareizē, protams, mēs esam ļoti labi mīļi kaimiņi, bet biznes ir biznes un vienā otrā vietā, nu, parādījās teksts, kad arī Latvijā tomēr aizsaust ostas. Nu, tas nav nekāds pārmetums, bet ja tu gribi kaut ko iegūt, ja tu gribi valsts attīstību, tad ir jācīnās. Tu nevari sēdēt, gaidīt un komentēt to, kas notiek. Šis ir daudz aprunātais, vienotais piedāvājums uz 16+1 būs gatavs?
vienotais piedāvājums attiecībā uz tranzītu būs gatavs, vienotais piedāvājums arī uz mūsu lidostas potenciāli izmantošanu tieši labāk tarifu nekā Klaipēda. Loģistikas jautājumā. Ne tik daudz arī ir tarifs, cik ir ilglaicīgs piedāvājums par to, lai būtu sadarbības partneri arī citās pusēs, jo tās jau nevaram būt tik naivu, ka Ķīna sūtīs preces uz Latviju. Mēs varam vienu vagonu mēnesī, acīm redzot, izlietot. Sarunas nobeigumā viens īss jautājums, cik mums tas būs īsi atbildams par korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju. Jūs kādā sarunā pie mums jau pirms kādu laiku arī sacījāt, ka jūs bažīgi dar iespējamās nomelnojušās kampaņas organizēšanu. Kā jūs skaidrojat pašlaik notikušo slepeno dokumentu pazušanu no šīs iestādes? Vai tā varētu būt jau šādas kampaņas sastāvdaļa, kā jūs to saskatāt? Es domāju, ka šobrīd, kad komisija tojas darba nobeigumam, mēs, acīm redzot, drīz arī varēsim izdarīt kādas secinājumus, bet vai tā ir kampaņa, šai gadījumā iespējams, ka varētu arī vēl nebūt kampaņa. Kampaņa, domāju, ka kontekstā varētu parādīties tad, kad būs pēdējie kandidāti palikuši. Otrā kārta, jūs domājat? Par otro kārtu attiecībā uz dokumentu nozušanu mēs visi esam ieinteresēti ātrāk iegūt skaidrību. Bet vislāk jūs arī neizslēdzat, ka tas varētu būt fokusēt ar mērķi darīts kaut kā tomēr? Nu, vai ir dokumentu zušana, bet es domāju, ka, protams, kad šī jautājuma tāda liela izcelšana un viss pa minūtei salikt, kad kas ir kur gājis, nu, patiesībā slepenā iestādē, Nu, nevajadzēja informācijai nākt ārā no turienes, tātad ne visi ir labvēlīgi, lai korupcijas apkarošanas biroja reputācija būtu pietiekoši augsta.